Zini kā, parunāsim par to vēlāk. Man te nedaudz ir jāparunā. Parunāsim. Vesties iekšā šitā? Nē. Es varu būt normāls. Tu vari? Jā? Pamēģi. Es... Mums kompensēsim ar kaut ko citu. Jā. Kas man jau mēdz preci ir? Pēc paziņojuma. Nē, es varu būt normāls. Jā, nu kas? Nē, pie vajadzības. Sākam? Ā, jā. Gatavi? Jā. Pozes atradāt pareizās. Jā. Bet drīkst kustēties droši. Labi. Esiet sveicināti, mums vairs ilgi nav jāgaida līdz jaunajiem. Mums ir vēl viens seriāls Latvijas televīzijā, un arī tas būs piektdienas vakarā. Par nosaukumu nedaudz vēlāk parunāsim, sākam ar aktieriem, galvenajiem aktieriem. Jānis Skutelis, Jurijs Djakonovs un Mārtiņš Kuzlovskis. Esiet sveicināti. Sveicināti. Var kādu no jums nosaukt par galveno aktieri šajā seriālā? Režisoru. Un režisori arī divi ir. Var. Īstais režisors un tas, kurš tēlo režisoru. Es domāju, ka var, ja gribas, bet tā nevajadzētu droši vien, ka darīt. Nē, nu, pa īstam Andris, es domāju, ka ir galvenais personāžs, jo ko gan nevar līdz galam zināt, vai tā nav viņa sieva, kas ir galvenais personāžs, kura dēļ tas gandrīz viss... Kura gandrīz vai neparādās, bet... Jā, kura dēļ tas viss notiek, bet principā, jā, tas ir, viņš ir idejas iniciators. Tagad soli atpakaļ. Jā. Jaunā sezona, runā par dažādiem raidījumiem. Skuteļšovs, kas būs ar skuteļšovs? Tad šis būs kā aizvietojums, jā? Jā, mēs daudz nedomājām un ātri sapratām, ka arī skatoties tos, es nezinu, kā jums iet ar ārzemēm, piemēram, vai jūs apskatāties. Uh-huh. Man visi tie late night, kas arī tur notiek, izskatās pēc tādas drusku agonēšanas. Nu, kad nav tas skatītājs un tie joki, nu tāda tipa, ka kaut kā man viņi šajā laikā un šajos apstākļos kaut kā viņi nestrādā. Ja, un ar skatītājiem zālē, ja mēs nevaram taisīt, tad mēs, man liekas, ka labāk viņi nopauzējam, nekā nomērdējam to formātu vispār, ka neviens viņu vairs negribēs atcerēties. Jā, tā kā tā filozofija, ne, mēs nemainīsimies nekāda gadījumā. Jā, jo Rainis jau teica, nemainaties nekādā gadījumā un sēžat. Re, kur mēs sēžam? Jā, tāpēc te, kur mēs sēžam un samainījušies uz seriālu. Labi, jums improvizācija nav sveša, es izgāju maz meistarklasītes piedienā un viena no tām spēlēm bija tā, ka katrs saka pa vienam vārdam un tādā veidā izveido teikumu. Jums jau tas, man liekas, ir vispār vieglais uzdevums, bet tad skatītājiem jūs varat tagad katrs pa vienam vārdam uztaisīt teikumu, lai īsumā noraksturot, par ko būs seriāls. Kozmenis sāk ar vārdu seriāls. Kā mums šitā? Ar vārdu seriāls? Jā. Tas Seri... pārāk viegli? Nē, nu, aiziet. Mēs tagad laižam vairākus aplis, vai jūs laižat, jā, vairākus aplis, mēs pieliekam punktu. Realtāte gan ir tāda, ka man liekas, šis ir no sarežģītākajiem ever uzdevumiem, kas ir improvizācijas teātri. Es trenējamies sākumā, lai pēc tam konstatētu, ka šitais neies un ir tālāk. Jā, jo, nu, aiziet. Seriāls būs? Piektdien. To? Redzēs? Visi? Jums? Būs? Konsoles. Vakars. Tāpēc ieslēdzat teļuku. Lūdzu. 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 Jā. Labi. Bet par ko būs? Nu, tā ir nu, labi, te varam beigt to spēli, jā, varbūt par to stāstu, ar ko sākas, ar ko noslēdzas. Tas ir jauns raidījums, tā ir jauna televīzijas komanda, kas... filmē, kas tur būs, kāds atrasinājums, ko drīkst stāstīt, ko ne. Jā, un sinopsi man šeit noderētu. Nu, jebkurā gadījumā stāsts ir viens no pozitīvākajiem, kādus esmu pēdējā laikā redzējis. Šī ir jauks. Un stāsts ir par, nu, ko tā nevar just uzreiz, bet par no turisma aģentūras atlaistiem diviem darbiniekiem, proti Andri un Ričiju, kas tagad cilvēkiem baigi nav viskaut kur ceļot, tās aģentūras ir mazāk nepieciešams. Un šis ir tas kolosālais paraugs, kurš ir atlaists, nevis nolēmis padoties un raudāt aiz stūra, bet izdomājis pamēģināt kaut ko citu, realizēt savu ilgadēju sapņu, uztaisīt faktiem pārbagātu ceļojumu, raidījumu, kur beidzot pastāsta, kas ir boreālie meži. Kādi ir reālie procesi kāpēji, kas vēl kaut kādā draza. Un embrionālās kāpes. Nu, tad viņš ir savācis komandu, kas visu šo plānu mēģina realizēt. Un tad tā komanda lēnām režisora vadībā saprot, ka te neko
no tā viņa plāna īsti realizēt nevar. Un tāpēc ir uz vietas jādomā kaut kas jauns. Nevis iepriekš gatavojoties un plānojot, bet atbrauc. Nu, kas ir viena no foršākajām filmēšanas pieredzēm, tomēr, kad atbrauc uz lokāciju un saprot, ok. Es bildē biju iedomājies bišķi citādāk, ka būs. Jo visas tās vietas, kur mēs braucam, viņas izklausās kolosāls un izklausās ļoti... nu, tur ir stāsts, tur ir ko rādīt, bet tā nav realitāte. Jo, nu, Lapmežciema akmens laikmeta apmetne, No 3. līdz 2. gadu tūkstot. Jā, izklausās forši. To ir jāredz. Tādēļ ir jāskatās seriālu, lai jā, jūs redzētu, kā izskatās. Alpu kalns vai vieta, kur nolēdās gaisa balons pirmā Latvijā. Nu, tas ir super. Jā. Ja nu gadījumā kāds no skatītājiem nav bijis Elku kalna, nav Lapmežciem to apmetni. Mēs jums ietaupīsim daudz laiku. Esat bijuši teātrī kā skatītāji tagad šajā laikā, kad ir jābūt ļoti izretinātām vietām. Es biju ļoti dīvaini. Aktieri tik bieži skatās tev acīs, ka neērti paliek. Es biju arī uz skatuves teātrī. Un ļoti interesanti jā, tā sajūta tāda. Nu, šis laikam ir tas gadījums, kad interesanta ir nevis labs vārds, bet interesanti. Interesanti tā. Ka jau bieži lieto to vārdu. Jā, jā. Latvieši viņu lieto pareizi. Nu labi, un uz skatuves vispār nevis teātrī. Jā. Taču tagad arī improvizējot, tur arī mazāk cilvēku. Jā, tur bija diezgan maz un daudz vienlaicīgi. Bet, ja nav legāli, Kozmen, tu vari nestāstīt. Tas tev nav jāatbildi. Es neko neteikšu. Ne. Tas slavenas nelegālas impro izrādes, jā, kaut kur pagrīdas. Tev ir kaut kas legāls interesants no tā. Nu, tāds asus jautājums. Man pārsvarā tagad viss, kas ir saistīts ar filmēšanas, tieši notiek. Un tur, paldies Dievam, vēl var samazināt to visu filmēšanas grupu un strādāt plus mīnus adekvāti. Bet teātros vasarā mēs spēlējām Hanzas Peronu un Nastavšo trīs māsas, un tas pirmais izrādes, kad vēl nebija pat tie 2 metri, bet cik tur bija viens. Un tā sajūta milzīgai zāle sēdēt, bet spēlēt uz skatuves un skatīties skatītājos. Nu, ir dīvaini, bet man šķiet, ka tiešām ir ļoti labs lēmums šajos gadījumos tā kā mainīties līdzi ar laiku, jo tas, kas mainās, tas paliek dzīves, tas turpina dzīvot, un tas, kas nemainās, nu, tas tā kā nedaudz... Ir konservatīvs. Ir konservatīvs, jā. Vēl 6 serijas būs seriālam, kuru es nosaukumu nepieminēju, apzināti. Nopietni? Jā. Pareizi izrunāju. Jā. Tā kā Jānis, jā. Nopietni. Nopietni. Kā radās nosaukums un jā, vai gaidat, ka būs tā, ka cilvēki arī pilnīgi citādāk mēģinās izrunāt to nosaukumu? Kā tik viņu nevar izrunāt, droši vien? Galvenais, lai ir jautājums. Galvenais, lai ir jautājums. Radies kaut kāds, bet kā mēs nonācām izdomāšanas veids, vecais labais patiesībā, un ļoti saistīts ar atcerēšanās. Jo es nezinu, kā bija plāns, to es vairs neatceros, bet pagājusī sezona pusnakšovam patiesībā bija iekšējie lietošana reizēm jautājuma nopietni. Un mums mēs arī devām tās nozīmītes viesiem, kas pie mums nāca, bija tādas nopietni. Un nu, kaut kā tas toreiz laikam bija par to situāciju, nu, vispār leitnaits, ko apskata, nu, un par ko mēs tur runājamies, nu, ka tu dari to un to nopietni, nu, pastāst vairāk. Nu, man liekas, ka tik daudz tas arī bija tajā reizē, bet šoreiz, tad, kad jau mēs bijām diezgan sarakstījuši labi tālu, mums vēl nosaukums nebija izdomāts, nu, bija kaut kāds variants par brūnajām zīmēm, un brūnā zīme tagad ir nosaukums raidījumam, par kur ir stāsts seriālā, jā. Un pie tā nopietni viņš vienkārši attausā atmiņā no iepriekšējās pasaules tieši tajā kontekstā, ka viss tas seriāls principā ik pa brīdzim jautā, ne, bet uzdod šo jautājumu. Jo, ja paskatās nu, uz to komandu, kas ir sapulcējusies, taisīs raidījumu, man liekas, ka normāls jautājums, nu, ka nopietni, ka jūs tā darīsiet un brauks uz vietām, kur nekā interesanta nav,
nopietni. Un filmēsies skaņotāji un grimētāji un operatori, nu, nopietni. Nu, jā, principā tas tāds... Es priecīgs par atradumu, man liekas, ka foršs tas nosaukums, viņš konceptu paskaidro. Viņš arī uz laukumā rādies. jā. Ņemot vērā, ka vienā vakarā divi seriāli būs projekta šķiršanās, un pēc tam nopietni. Programmā lasīs, jāsāk lasīt programmu, būs tā, varbūt kāds teikums dienas beigās sanāk. Jurī, par šiem kungiem ir skaidrs. Tiešām? Jā. Ne, es domāju par to, ka jauno formātu, kad tev uzaicināja, kas tagad bija tev pirmā reakcija. Uzreiz, jā, daram. Jā. Daram. Jā, tieši tā, man bija ļoti liels prieks, jo mēs ar Jāni jau vairākus gadus bijām pazīstami un strādājām kopā impro lauciņā, un es ļoti paļaujos uz Jāņa humoru izjūtu un to vīziju, un vienmēr ir prieks, ka filmējot ir iespēja ar foršiem cilvēkiem gan sacensties aspratība, gan arī kopā kaut ko veidot. Un es nebiju vīlies, un man bija tiešām, pat neskatoties uz kaut kādiem vairākiem profesionāliem projektiem, man bija liels prieks tieši nopietna, atkal mēs pieminam to vārdu, pie scenārija, kurš ir visādā ziņā arī nenopietnas, bet kā arī komanda Jānis un mēs visi tā kā to veidojam un čekojam, vai viss ir kārtībā, viss iet ļoti bieži ir tā, ka kaut kas uz papīru ir uzrakstīts, nu tā arī filmā, gan jau tur kaut kas sanāks, diemžēl. Bet šeit ir tas variants, ka arī stāsts no pašu sākuma bija interesants, un jau lasot scenāriju, man bija smieklīgi, kas nenotiek pārāk bieži. Diemžēl, tas ir kādam, jā. Jā, kas... Vēstījums, jā. Jā, es skatos uz jums. Viņi zina, par ko jūs runājat. Viņi zina. Un jā, arī man šķiet, man bija... Forša iespēja nospēlēt tēlu, kas atšķiras no tā, ko es pārsvarā esmu tā, ka spēlēs. Man bija iespēja savā bibliotēkā ielikt vēl vienu foršu raksturiņu, un es ar to lepojos. Bija labais krievs. Jā. Tas bija tikai labais komats krievs vai labais krievs? Labais krievs, gan, es domāju, aiziet abi. Bet jā, nebija. Sarkanais tev meši. Oļegs, kas ir režisors, kurš visu laiku tev dod norādījumus, kā nu, vismaz pirmajā sērijā. Nu, viņš redzēju, nav neieslēgs. Vienīgais, kas dod norādījumus. Tas gan jā, bet tev viegli sadzīvot ar tādu režisoru bija? Tu jā. Tāds jo daram, ejam. Nu, manā gadījumā mans tēls, viņš ir gatavs darīt, bet viņam laika pa laikam ir vajadzīga stūra. Principā viņš pa lielam pieredz, ka viņu kaut kas stūrē. Un, lielākoties, okay, būsim atklāti, tā ir sieva, un viņa lielākoties, cik es tā esmu sapratis, tad viņa ļoti mīļi to dara, ļaujot saglabāt pašcieņu, bet nu jā, tādēļ nekādu problēmu pēc idejas nebija. Vienīgi tajos mirkļos, ka tas nonāca konfrontācijā ar manas sievas tā kā stūrējumu. No tā. Bet man šeit arī bija vieglāk, jo tās tēles arī neīpaši uztver sarkāsmu, vai ne? Vai nu negrib, vai nu viņam ir vienkārši bruņas pret to? Nu, viņš ir uzaudzējis tā diezgan biezu ādu, un viņš... Bet viņa pasaulē, tas sarkasms nav svarīgākais, viņa pasaulē jā. Zināšanas svarīgākais ir. Tas, ko viņam ir šī misijas apziņa, ka viņam ir jādod pasaulē šis te īpašais, šis te neredzētais. Un pārējais viss ir sekundārs, ieskaitot sarkasmu. Bet kaut kādā ziņā interesanti, ka tie personāži visi tur tādi drusku pārcilvēki mums salikās. Viņš ir drusku tāds pasaku stāsts pa īstam. Kaut gan pasaku stāsts ar diezgan nopietnu tendenci uz realitāti, jo tajā brīdī, kad kādai grupai ātri tiek izveidota grupa, un viņai ir ļoti ātri jādarbojas, viņiem nav laika filozofēt un fantazēt un štukot, kā tur vēl varētu, vai ko es tur domāju, vai kā tu tur jūties. Tu pie pusdienām tad, tikai var izrunāt tās jā, lietas. Jā, tur diezgan ātri arī un magikāli tās lietas notiek, un tur tādi pārcilvēki rodas, jo tas, ko Jurijs saka par viņa sarkasmu, man neuztveri, man liekas, ka viņš viņu nereģistrē, nu, Andris kā personāšs, jo nu, es varu arī kādam pateikt kaut ko aizvainojošu, un tā ir tā otra cilvēka darīšana. Viņš apvainosies, vai viņš to uztvers kā, nu, tā viņš domā, nu, tā var būt. Un Andris ir rīktīgi tajā, un arī Oļega personāšs ir tieši tāds pats, nu, kuram pa īstam, ja viņš būtu tādā, nu, normālā
normālā, sev saprotamā vidē, es domāju, ka viņš varētu būt diezgan pikts, bet mums viņš ir viss tik ātri notiek, viņš ir tādā tam visam pāri stāvošs, nu, ka stress arī īsti viņu vairāk neķer, vienkārši tu saproti, te nav laika stresot, mums ir jātaisa raidījums, neiem uz priekšu, viss ir tādi. Un man šķiet arī pie tā visā absurda un absurdiskām situācijām, kas tur notiek, filmēšanas process diezgan pieši tā arī izskatās ļoti līdzīgi. Un pat dzīve man šķiet arī brīžiem pat varbūt kaut kur vēl absurdiskāks. Un man šķiet to ir baigi forši paturēt prātā, ka jā, tas ir tik ļoti interesanti tiešām, kā izskatās. Jā, tieši tā. Jebkuru sižetu filmējot vai reklāmu vai filmu, dokumentālu filmu, šādi jūs parādat tos aizkadrus, kas skatītājiem bieži vien paliek aizkadra. Bet par stūri tevis pieminēto, bet tavā gadījumā tu stūrē Latviju. Busiņš, tās nostaļģiskas aizkadrus, beigās viss. Tu stūrē Latviju, okay, daram tā. Man ir pirmajā. Pirmajā sērijā tu stūrē, tad paldies, ka ieskati tālāk, es saprotu, ka tas neturpinājies ilgi. Jā. Šoferis. Jā. Par automašīnas jā, izvēle, tur bija vairāk variantu vai visiem uzreiz bija skaidrs, tā ir vecā labā Latvija? Mēs ļāvāmies meklējumiem. Daudz patiesībā variantu nav, nu tāda auto, par ko izvēlēties, bet bija arī variants par kemperi, bet tad tur kaut kas vairs nestrādāja. Tas, ka tu nevar viens pats gulēt viņā, norisot pārāk ērti, tad paliek, ja ir kaut kāda nopietnāka mašīna. Nu, arī kemperim nav nosaukums Latvijā tomēr. Jā, ne, tas kaut kā tur ļoti labi sameklējās, bet es baigi priecīgs, viņa reāli ir septītais rūķīts mūsu sešu rūķu komandā. Mums ir viņa reāli jāņemās, nu, ar viņu ir jābrauc, tas nav. Mūsdienu mašīnu. Nē, tas tev reāli jāpieskata. Mēs viņu dabojām arī grāvī. Mēs viņu, nu, un diemžēl operātors bija prom. 3 stundas ar pusi mēģinājām dabūt ārā pēc mājas. Vienīgais turam bija pa īstam žēl. Turēm 4. Tālāk, lai grāvi viņu, lai viņš neapgāžās. Un tad izrādījies, ka nevajadzēja turēt. Jā, viņš tāpat bija uz vaidiem nosēdusies. Šausmas. Tad brauc traktorists Jānis vilk ārā. Nu, ir reāli jāņemās. Un viņi iedeva tādu labu sajūtu. Man liekas, viņi tāds sakāp iekšā un tu jau esi stāstā. Nu, viņi tā kā tāda staigājoša dekorācija, kas, protams, ka filmēšanas laikā, kad tu filmē, visi pasauli paliek par dekorāciju, kur tu aizbrauc uz Dobeli un liekas, ka tas ir tāds speciāli būvēts paviljons, bet Latvija, jā, lai kur tu nebūtu, viņi visu... Bet, nu, man šķiet, tur arī kā metāfora tai visai komandai, tas ir ļoti labs vāģis, jo tā kā... tehniski knapi turas kopā, bet kaut kā ļoti... Nē, es domāju, tieši tā ir situācija, kas ir seriāla tajā komandā. Bet arī kopējā tehniski kontekstā. Tehniski knapi turas kopā, mazāk bet ļoti sirsnīgi. Tikai pa maz bija. Jā. Bet es gribu arī vēl piekrist, Latvija arī mani bišķiņu audzināja. Jo, jā, raksturu. Raksturu un arī braukšanas šķels, jo es jau tikai šī gada sākumā dabūju tiesības. Jā. Un to varēja jūs. Tur stūras pastiprinātājs bija? Nē, beidz. Tur ir kaut kāds skidrs, nu, bet salīdzinoši ar to, kā ir mūsdienu mašīna. Uz vietas apgriezt, nu, tur vajag atsperties. Tā. Bet tagad toties, man liekas, ka Kozminam bija baigais bonus, ka viņš ļoti daudz pie stūras jārunājās, man liekas, tas baigi palīdz. Tas kaut kas tik foršs ir. Nu, ka tev, nu, es nezinu, tas nav droši vien, ka mūsu gadījums, bet nu, tas klasiskais sākums ar to, ka tu filmējies, nezinu, ko darīt ar rokām, un tas paliec varbūt tur samākslotāks vai vēl kaut kāds. Ja tev ir jāstūrē Latvija, un nu, tas tev ir jāatcerās, un kaut kā jāsaka teksts, nu, tev nav laika tur būt samākslotam un kaut ko vēl piedzējot un kaut ko paiztaisīties. Tur nav kad. Tur visi resursi aiziet šitajā verķī. Viņa un tu acīs viņam redzi, ka viņš nehalturē. Jā, nāvi bailes. Viņš ir maksimāli sakoncentrējies. Stūrē ir arī brīvgaita. Tāpēc, ka baigi aizskatīsies. Jā, tad viņš mūsu acu priekšā, viņš novēcoja no puikas par vīru. Par Hamiltonu. Uzreiz 4 gadu pieredze jau tiesībās. Par to, ko nozīmē, jā, viens ir uzfilmēt skeču, kas ir raidījumam kā papildinājums viesim, jā, kaut kāda epizode. Bet seriāls, 6 sērijas, kas tas ir, bija liels izaicinājums vispār? To salikt to stāstu no sākuma līdz beigām, viens ir izdomāt to un pēc tam katru sēriju atsevišķi uztaisīt tā, lai ir dzīvot spējīgi. Jā, tas ir ārkārtīgi interesants un
dažāds process, sākot no rakstīšanas līdz filmēšanai, pēc tam montāža, pilnīgi katrs cita pasaule. Bet es domāju, ka ļoti labi atbildi varētu šo jautājumu patiesībā sniegt. Mēs bijām Ropažos. Tas tā tad ir pēc Carnikovas, tā ir trešā filmēšanas diena, vai ne? Jā. Pirms Carnikovas bija divas, un tad Ropaža. Uh-huh. Jā. Un tad Ropaža, tā ir trešā filmēšanas diena, kur kaut kādi jau diezgan nakts, kur mēs esam pabeiguši filmēt, jau ir tumšs, un mēs mēģinām saprast, ka kur mums ir kaut kāds rosols vai nav, vai ko mēs tagad darīsim, un kā tagad, lai nākamajā dienā turpina filmēt, jo, nu, neiet tā, kā ir plānots. Un bija viens ļoti labs brīdis, es atceros, pie galda bija tāda laba spriedzīta, nu, tāds, ka viss drusku pārguruši, un nevar saprast, kā mums iet labi vai slikti, neviens jau nezin. Un tad es teicu, ka, nu, kāda, ne, bija jautājums, nu, kāda vispār ir sajūta visiem tēlot, ka mēs zinām, kā ir filmēt seriālu. Un tam bija ļoti atbrīvojoša sajūta man, un es domāju, ka mēs tā labi pārslēdzāmies, bet to es atceros ļoti smuki, jo līdz šim mazajiem jociņam es biju diezgan tādā, ok, es nezinu, kur mēs esam iekūlušies, bet jebkurā gadījumā skatīts, ka ja mēs to nedarītu kopā tādā super sadarbībā viens ar otru, un mēs ir reāli visu laiku pieskat visu laiku viens otru. Vai ir pareizais kostīms, vai ir pareizais teksts, vai tas jau to teica, vai un visi skatās viens otram līdzi un seko un kopā. Man šķiet arī ļoti liela atšķirība filmējot no tā, nu, skeču formāta, ka visbiežāk tas notiek kaut kur Rīga vai pie Rīgas, un tas aizņem vairākas stundas un tā, bet tas fakts, ka mums bija tas īstais ceļojums un piedzīvojums, tas man šķiet iedeva ļoti daudz, jo tad, kad tu ar šiem cilvēkiem tu aizej gulēt, un tad tu mosties, un tu strādā, un tu pavadi visu to laiku reāli brauc cauri. Tas noteikti palīdz. Tad jums tā arī sākās, ja vienā dienā sākam safilmējam, tad arī beidz. Jā, un tas bija tik kolosāli, jo pirmā sērija, nu, tā, kad mēs viņu filmējām, man pēc filmēšanas bija tāda sajūta, nu, ka kaut kā baigi neveikli mums iet, un visi zin, kā tur kaut kas tas sākums, un saprot, ka kaut kas nav līdz galam izdomāts, un tās mizanscēnas varēja iepriekš varbūt labāk padomāt, un kaut kā tā. Bet pēc tam jau atskatoties un skatoties pēc tam montāžā, tas liekas tik forši, jo tā būtu arī realitāte. Jo ir satikusies jauna komanda, braukt darīt kaut ko, viņi īsti nezin ko, viņi jūtas drusku neveikli, tas ir tāds pirmā tāda saslēgšanās, kas tu tāds, kas tu pa dārzeni, ko tu dari, kurš ar ko. Metā. Jā. Meta humors. Bet būt režisoram un vienlaicīgi tēlot? Tā ir slikta ideja. Jā. Slikta ideja. Tā ir slikta ideja. Bet, nu, tad bieži vien visu laiku jāskatās nofilmētais materiāls, ja noskatīju, ja tu tā neskatījies. Nu, piemēram, es skatījos neizbēgami, bet baigi jāpārslēdzās. Tas tāds bija sākotnēji nedaudz citādāks tas plāns un bija drusku citādāka loma, bet tur dzīve dara visādus trikus un pieredze kolosāla, bet tā, lai varētu izbaudīt to visu, nav laba ideja. Varbūt arī nav jāizbauda visu dzīvē, es nezinu. Un tu jau esi izbaudījis. Jā. Gribu. Bet ir jau iemest sēklu otrai sezonai? Tas, laikam, atkarīgs no tiem no jums. Tie, kas tur tajā otrā pusē. Jā, jā. No jums, kas skatās. Jā, jo mēs paši sev, laikam, es nezinu, vai mēs filmēsim tā. Tad viens ir, kā viņam pateikt, paldies, vienkārši ieslēdzot, ja tie konkrētā virīdī, lai reitingos redz. Jā. Vēl kāds veids, kā var pateikt, paldies? Šerojot, laikojot. Nu jā, nu taču jāuzraksta sociālajās tīklos kaut kas. Jā. Starp citu, tā ir ļoti svarīga piebilde. Man šķiet diezgan grūti tieši viss, kas ir saistīts ar TV un kino, un tā dabūt to atgriezinisku saiti no skatītājiem, jo recenzijas pie mums, piemēram, seriāli neraksta pa lielam. Profesionāli kritiķi kaut kādi, skatītājus tu neredzi, jo viņi ir ekrāna otrajā pusē, un vienīgā atgrieziniska saita, ko tu vari dabūt, tas ir ejot pa ielu, o, tas Džeks no Sarkana mežā, forši! Un viss, un tas ir viss, ko tu zini. Jā, no bet tādai, nu, profesionālajai izaugsmē tas baigi nepalīdz šitais. Nu, tāds, jā. Tu zini, ka vienam patika, bet kas? Un tāpēc, jā, gribas kaut ko uzrikt, kaut vai Twitteri, hashtag, nopietni un tā, mēs tad zināsim, jā,
kas ir, kas besī, kas patīk, vai tas Usainis ir foršs vai ne? Usainis ir foršs, es varu pateikt priekšā. Bet tā ir īstenībā daudzām lietām dižķibele. Man no tām tā kritizēšana, es domāju, tā kritizēšana, kas ir virtuves tipa kritizēšana, ka mēs sasēžamies un visi zinām labāk, kā vajag gan politikā, gan sportā, gan kultūrā uzvesties cilvēkiem. Tā nē, bet tāda nopietna analīze un kritika, tā baigi pietrūkst. Jā, tā baigi pietrūkst, teiksim, tam pašam improvizācijai, improvizācijas teātrī, paši savā solā darbojās un nav neviens, kas novērtē viņus no malas vai stand-ups. Nu, ir daudz, nu, seriāli patiesībā, televīzijas raidījumi arī, nu, kaut kā tur ir tie mazļoti. Jā, mēs ļoti daudz arī par televīzijas raidījumiem esam runājuši, vienbrīd pat runājām to, ka vajadzētu vienkārši, ka taisi aizliegt to paņēmienu, tad aizliegtais paņēmienus novērtē, piemēram, kādu citu raidījumu, pilnīgi nav saistīts ar citas tēmas. Tā kā no sēries katru nedēļu izlozē citu. Bez mazā, jā. Vai mēs, protams, ir bijuši eksperti tur no citām televīzijām, no citu valstu televīzijām. Uzreiz tas, protams, ir ar profesionālu background uzreiz pie lietām, ka tur nav tāda ūdens liešana. Bet tā kā varbūt igauņu lietuviešu seriāla veidotāji kaut kādu tos pirmos uzrunājiet. Jā. Labi, nu, noslēgumā atgriežamies pie nosaukuma. Un varbūt nedomājot par seriālu, bet vienkārši padomājot par savām dzīves etīdēm kaut kādām, kad jūs pēdējo reizi tiešām tā pie sevis pateicat, nopietni. Man nāk prātā noteikti tas uz ielas kaut kur braucot, kāds kaut kur lien iekšā vai kaut kur, tad tāds nopietni. Šis ir vispār nopietni laikmets. Es tad, kad no ministra prezidents teica mazgāt rokas, es domāju, nu, vai tad, kad veselības ministra teica, tagad nevar dejot. Es gaidu, kad nāks paziņojums, ka nevar bāst naglas rozetēs, un, jo tur būs elektrība, es nezinu. Nu, viss ir nopietni laikmets šitais ir. Nu, vismaz gads man šiet, kā minimums. Gads, jā. Jā, man arī, man līdzīgi. Es tagad domāju, ko par sevi izstāstīt, bet man šī tā kā tāds visaptverošākais būtu. Es katru dienu, kad atveru ziņas portālu kaut kādu, gan drīz vai uz katru jaunu informāciju, ko es sasniedzu. Zīmoks ir savu. Nopietni. Šitā tagad mēs dzīvojam. Jā. Latvijai tālās gaismas ar kāju slēdzās. Nopietni. Bet tikai šita te brauc un klik tālie. Nu, mains! Uzmiģināt. Ne? Jā, un te ir visādi čoki, kur ir arī gaismas uzzīmētas, nekāda sakara gaismā. Jā, tas, kas tur uzzīmētas, tas tā. Jā. Mašīna būvēta ar sajūtu nopietni. Kozmen? Nu, man ir kaut kādā ziņā līdzīgi, tā kā Jurijam arī ar ziņām, bet man ir vairāk tā kā sacensības. Es katru dienu man ir sacensības, es baudu viņas. Es paskatos ziņas, kas ir Krievijas federācija notiek, jautrs, interesants, un kas Amerikas Savienotās valstīs. Un tad kurš uzvarēs šoreiz? Un tāds, atkal Krievija nopietni? Bet, diemžēl, par Krieviju tik daudz informācijas šeit nenāk. Tādēļ nākās no Krievijas resursiem, tad tur ir ļoti jautri, ļoti. Bet humors ir gandrīz vai nepieciešams, lai tas ir cik caurs. Vienīgais veids, nē. Jā. Tur ir drūmi vienkārši. Jā. Tad ar humorīgiem piekdienas vakariem, ko? Lai tie ir forši. Cenas, jā. Un hashtag piekdienas vakara paliec mājās un skaties nopietni. Piekdienas vakarā cilvēki paliek mājās? Nopietni. Jā. Bet vēl pirms, es esmu piefiksējis vienu. Mammai sveicien. Mamma sveicien. Bet es piefiksēju vienu šteili ar šo te nosaukumu mūsu. Jo es parasti viņu teicu nopietni. Jo es pēkšņi atceros, kad jautājums zīme tur ir. Ā, tikai kad jau to pateicu vārdu? Jā, nopietni. Aha. Var izglābt tātad. Nopietni tas jau ir. Nopietni. Nopietni. Jā, un vēlreiz pa hashtagiem atgādinām, tad rakstam recenzijas. Vai katram individuāli, jā, vai... Jā, nu lūdzu, tas bišķi garā. Jā, nevis vienkārši sūks, kā cilvēki redz, kā neredz. Jā. Argumentē. Man ģimenes doktora zvana. Ar to arī beigsim. Mēs slēdzam ārā kameras, jo tas ir privāts. Steidzīgi. Paldies. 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 Sveiki.